Sākumā baigi labi sākā viss spēlēt un baigi labi gāja, bet nu, kaut kā varbūt nepietika tas spēks vai nu, līdz beigām noturēties vai kaut kas tā. Un tādēļ arī sanāca, kā sanāca. Bet nu, es kopumā domāju, ka labi aizdījām šo turnīru un čaļi cīnījās un darīja visu, ko varēja. Ko tu var teikt par savu debiju? Nu, debija man bija laba. Man viss patika, labi nospēlēja un cik man deva spēlēt, tik arī es centos un viss darīju. Es domāju, ka mēs salūzām, kad mēs neuzvarējām to Baltkrievijas spēli, jo tā bija mums tomēr ļoti svarīga spēle un, un neizdevās, bet viss kopumā jāskatās tomēr, ka tas ir viss tomēr pozitīvi pārgāja. I thought the guys did a tremendous job. Every game we're right in one goal difference. Puiši paveica lielisku darbu. Katru spēli mēs bijām gatavi un spēles pārsvarā izšķīra vienu vārtu, izņemot vienu spēli ar Krieviju. Es domāju, puiši spēlēja patiešām labi. Manā karjerā bijuši daudz mirkļu dažādās vietās, ko atcerēties, bet šeit, Latvijā, bija viena no labākajām iespējām manā sporta karjerā. Man bija iespēja iepazīt Latvijas cilvēkus, Latvijas hokejistus, ko es vērtēju pat augstāk par izcīnītajām uzvarām. Par latviešu hokejistiem varu teikt, ka viņiem ir liela sirds un viņi smagi strādā, un tas ir tas, ko var vēlēties. Mana pirmā reize, kad šeit atbraucu vērot spēli, vairāk uzmanības pievērs faniem, jo viņu līdzjūšana ir vienkārši apbrīnojama. Tieši tāpēc arī spēlētāji tā cenšas. Priekš manim tas bija tā kā pieredzes čempionāts un ar katru gadu tu ar katru sekundi un minūti paliec vecāks, tā kā es gūlu ļoti lielu pieredzi un ar to kolektīvu, ko mēs bijām, tā kā ļoti labs emocionāls čempionāts bija. Ko varbūt tu teiktu par tiesāšanu vispār? Nu, ko tu tagad novēlēt uz tiesāšanu? Kas bijis, tas bijis pareizi. Mēs nevaram teikt to visu uzmest uz tiesnešiem, tā kā zaudēt spēle ir zaudēta.